no šī brīža viss ir tikai un vienīgi tavās rokās. Es sagatavoju 7 aploksnes, kur katrā no aploksnēm ir temats, kuru filmēt. Es nezinu, kas atrodas iekšā aploksnēs. Vadība ir tavās rokās. Tev šobrīd pieder šīs kanāls. 1, 2, 6. Tātad komentāros ieraksti, kuru ciparu tu esi izvēlējies un varbūt arī pasaki kādēļ, vai tas bija. Vienkārši tāpēc, ka tev patīk tas cipars vai arī tev patīk zīmējums. Bet šodien, par cik ir otrdiena, es izvēlēšos pats, jo tu vairs nevari, un es ņemu 2. Centrālais, wow! Atgurķi, tu dzirdēji, mēs iesim pie tajiem brāļiem. Vasarīgā tirgus sezona ir sākusies, un man tik ļoti cepī tirgus. To vispār nevar salīdzināt ar veikalu, nu vispār nemēģini. Atnākot uz tirgu, tu izdzīvo pieredzi, reāli pieredzi, kur visi dzīvīgi apkārt staigā, un tad tu ej nopērc tomātus pie vienas dāmas, un kartupeļus pie otras, un sīpolus pie trešā kunga, un augi, un puķes, un citi dārzeņi, un sieras, olas, zīvis, jebkas, kas tevi interesē tirgū, tu to vari atrast. Un tiešām ir tik liela atšķirība, ka tev nav plauktiņi, no kuriem tu vienkārši paņem ēdienu ārā, bet ir vairākas telpis, kurās tu vari vizuāli noskatīties, garšīgākā izskata tomātus, saskatīties ar pārdevēju. Katrā vietā, kur tu nopērci kādu produktu, tu komunicē ar cilvēku. Tas ir ļoti dzīves process, un tur notiek sarunas, tur notiek pieredzes, tur tu arī tiešām iepazīsties ar jauniem cilvēkiem. Jā, tās ir pāris minūtes sarunā ar pārdevēju, bet tā ir komunikācija, un tā ir tik ļoti svarīga mums kā cilvēkiem. Tieši tāpēc tirgus ir ļoti magisks, un priekš sevis tirgu es atklāju pirms 2 gadiem, kad meklējot zaļāku dzīvesveidu, es izdomāju atteikties no plastmasas uz mēnesi, un tirgus bija labākā vieta, kur iegādāties augļus un dārzeņus un olas un sieru un maizi. Un tikko es sāku tirgu parādīties regulāri, es ļoti arši tajā iemīlējos, jo tur notiek viss neparastākās sarunas. Piemēram, šodien šito videoklipu filmējot ar kameru skraidot apkārt, viens kungs pie manis pienāca un teica, šeit nevar filmēt, centrāla tirgu nevar filmēt, tev ir jādabū atļauja, tur ir ofis, 9 no rīta, viņi verās vaļā, tev ir jādabū atļauja. Un es turpināju filmēt un vispār es tiešām tirgu nevar filmēt, man par šito būs problēmas. Centrāla tirgus, tu esi dusmīgs? Nedusmojos, lūdzu, jo man tik ļoti patīk. Tu man patīc centrāla tirgus. Tu man ļoti patīc centrālais tirgus. Un tad pēc tam es satieku vēl citu kungu, kurš man pastāsta savu dzīves stāstu, kad viņš tirgu ir uzaudzis un viņš 20 gadus jau tirgo kartupeļus, un pirms tam viņa tētis 40 gadus tirgoja kartupeļus. Un tādas random sarunas, kas ir tik ļoti, nu kur tu to atradīsi? Meklējot pats to neatradīsi, bet tirgu tas atnāk pats pie tevis. Tirgus reāli kņūd un muģ ar dzīvību. Es negribu atkal izmantot šo vārdu, bet tirgus iedvesmo. Tas, ka tu redzi apkārt visus zaļumus un kārtējo reizi augļus un dārzeņus, tas tevi vienkārši ir, tu pats no sevis gribi dzīvot veselīgāk. Tu sapērcies ļoti labu ēdienu un tirgus ir tāda bomba, un es reāli, ja es tevi vēl joprojām neesmu spējis pārliecināt par to, ka tirgus ir lielisks, un tu negribi tagad aiziet nopirkt zemenītes, kiršus vai mellenes, kas starp citu ir labākais, ar ko sākt ogas, un vēl tulīt sāksies drīzumā zaļie zirnīši dubultā. Ja es tevi nespēju vēl pārliecināt, tad es varbūt šis te, kas tagad tālāk notiks, spējis, bet ja ne, tad vienmēr ir jāpārkāpj noteikumu, lai dabūtu pašus labākos kadrus. Thank you.
tev ir jāizvēlās kādu no aploksnēm, rekur septītnieks, tad ir trīnieks, viennieks, četrinieks, piecinieks. Nā, pagaid. Piecinieks un sešinieks. Izvēlēs kādu no aploksnēm un tas būs rītdienas videoklips. Iespraud reāli īkšķišam videoklipam, jo es tad jūku prātā, man ir, es maz guļu un reāli es montēju videoklipus un filmēju un moškat to arī, nezinu, padalies ar šito stafu, jo tas ir diezgan crazy. Katru dienu videoklipi izrādās, ka ir krietni lielāks izaicinājums nekā es biju domājis. Bet, protams, ir ļoti jautri. Brīžiem reāli gribas gulēt. Reāli gribas gulēt. Paldies, ka skatījies un tiekamies rītā. Davai, čau.